Lielie uzņēmumi. Bieži dzirdam, ka Latvijai ir nepieciešama sava Nokia, liels konkurētspējīgs uzņēmums. Taču lieliem uzņēmumiem ir priekšrocības un arī trūkumi. Lielie uzņēmumi iepērk dažādas izejvielas un enerģiju. Tie algo lielu cilvēku skaitu, kuri nopelnīto iztērē par citu precēm. Tāpat lielie uzņēmumi maksā lielus nodokļus, no to darba atkarīgas daudzas nozares. Lielie uzņēmumi ienes valstī ārvalstu valūtu, jo saražoto eksportē. Pateicoties saražotajam apjomam un investīcijām, tie ir konkurētspējīgāki nekā mazie uzņēmumi. Taču lielie uzņēmumi grūti pielāgojas krīzes situācijām. Mazie uzņēmumi ātrāk pārkvalificējas. Grūtību brīdī valstī var nākties lielo uzņēmumu glābt. Kā saka, tas ir par lielu, lai bankrotētu. Tā bankrots negatīvi ietekmētu daudz cilvēku un uzņēmumu ienākumus un darbību.